Un, lai meklētu risinājumus darba spēka trūkumam, ekonomikas ministrijā strādā pie priekšlikumiem tā piesaistē. Tas gan nenozīmē, ka varētu tikt atbalstīta plašāka viestrādnieku kustība. Pat labam tiek diskutēts vien par atvieglotākiem noteikumiem. Vairāk stāsta Zando Zola Balode. Par kritisku situāciju saistībā ar darba spēka pieejamību darba devēju organizācijas atgādina ik mirkli. Arī šī rīta panorāmā darba devēju konfederācijas vadītājs uzsver, situācija paliek arvien nopietnāka, darbinieku trūkst gan nozarēs, kurās vajadzīgi vienkārši darba darītāji, gan tajās, kurās nepieciešams intelektuālais darba spēks. Mēs aicinām daudz vienkāršāk atvērt šo tirgu, lai mēs kā uzņēmēji varam uzaicināt un atvest savus darbiniekus ātrāk un vienkāršāk. Tāpat laikā atbildība par viņu aizbraukšanu mājās uzlikt uz mums un noterminēt šo periodu, kad atbrauc uz šajien pastrādāt 9, 6 diskutables kādu periodu mēnešus un brauc uz kādu brīdi mājās. Ekonomikas ministrija atzīst, ka problēma ir un īstermiņa risinājumam gatava atvieglot procesus, lai darba devēji varētu vienkāršāk uz laiku ievest nepieciešamo darba spēku kādu projektu pabeigšanai. Viens no atvieglojumiem, piemēram, ļaut darba devējiem pašam pārliecināties, ka darbiniekam ir nepieciešamā izglītība un uzticēties, ka viņš to ir pārbaudījis. Iedot atbildību darba devējiem uzaicinātājiem lielāku un līdz ar to arī atvieglot šo birokrātiju, bet atbildību uzliek kaut uz darba devēju, un, nu, ja būs pārkāpumi, protams, arī mēs rosināsim arī vēl esošajā imigrācijas likumā ielikt tās normas, kas dod iespēju pilsonības migrācijas lietu pārvaldē un citām atbildīgām institūcijām arī šos negodprātīgos, kā saka, gan darba devējs, gan uzaicinātājs sodīt, atņemot viņiem iespēju šo pakalpojumu, nu, varētu teikt šo te darbinieku uzaicināšanu turpināt. Ekonomikas ministrijas vadībā topošā cilvēka kapitāla attīstības stratēģija, kura varētu būt gatava šī rudens sākumā, gan paredzējot lielāku uzsvaru nevis uz viestrādniekiem, bet uz vietējiem. Ekonomikas ministri uzsver, ka pašlaik 27% no darbspējīgajiem iedzīvotājiem nav ekonomiski aktīvi, tāpēc darba tirgū jāapmāca un jāiesaista šie vietējie cilvēki. Darba roku trūkuma risināšanai plānots piesaistīt arī darba spēku no reģioniem, proti padarot iedzīvotājus mobilākus. Tāpat paredzēts atbalstīt uzņēmējus automatizācijas, digitalizācijas un mākslīgā intelekta plašākai pielietošanai, lai uzņēmējiem iespējami mazāk pietrūktu maz kvalificēta darba spēka. Zando Zola Balode, Latvijas televīzija.